Re! Viss ēters ir te! Divas nedēļas pēc festivāla Summer Sound laikā piedzīvotā uzbrukuma joprojām nav atlabis kāds 20-gadīgs jaunietis no Kurzemes. Smagi galvas, žokļu un zobu bojājumi būs jāārstē vēl ilgu laiku. Par nodarījumu aizdomās turamo vēsturē to pašlaik nav. Festivāla apkārtnē bija apsardze, tomēr uzbrucējs aizbēga. Nākamajā sižetā par to, kā līdz šim ir norutējis vainīgā meklēšana un kas notiks tālāk. Ritēja festivāla Summer Sound otrā diena. 20-gadīgais Jānis, vārds ir mainīts, neilgi pirms 7:00 vakarā ar savu draugu no Telšu pilsētiņas devās uz koncertu, kad pēkšņi viņam pienāca klāt nepazīstams vīrietis un spēcīgi iesita pa seju. Jānis nokrita, tad uzbrucējs spēra pa seju. Izmantojot abu jauniešu apjukumu, uzbrucējam izdevās aizbēgt. Mēs sarunājāmies ar cietušā jauniešu vecākiem, kuri vēlējās palikt anonīmi. Tas kādi miesas bojas. Bojājumi ir izdarīti, tas ir tiešām prātam neaptverami. Apkārt ir cilvēki, apkārt ir apsardze un nekas netiek darīts. No festivāla esošā medpunkta Jānis nekavējoties tika pārvests uz Liepājas slimnīcas traumpunktu, no kurienes tālāk uz Paula Stradiņa klīnisko universitātes slimnīcu Rīgā, kur viņam veica sejas operāciju. Neizpratni cietušajai pusē radīja ne tikai apsardzes neiesaistīšanās, bet arī tas, ka pēc notikušā Jāņa draugi devās Liepājā uz policiju, lai iesniegtu iesniegumu par notikušo, bet tas atteikts, jo iesniegumu var iesniegt tikai cietušais. Valsts policijā skaidro, ka iespējams bijusi komunikācija. Kļūda, jo šādā situācijā policija saņem ziņas no ārstniecības iestādes un uzsāk izmeklēšanu arī bez iesnieguma. Būtībā šādu kriminālu procesu jums ir zināms, ka ir nodarīta vidē smaga miesas bojājuma. Mēs uzsākam neatkarīgi no attiecīgi šo te personu gribas. Šobrīd par nodarījumu ir uzsākts krimināla process par vidēja smaguma miesas bojājumu tīšu nodarīšanu. Bargākais sots ir brīvības atņemšana uz laiku līdz 3 gadiem. Darbs, kas lielākoties šobrīd tiek darīts, ir, lai noskaidrotu šīs iesaistītās personas. Un, es minēju, tad, ja attiecīgi uz vietas būtu, teiksim, nofiksēti visi šie apstākļi, mums būtu daudz vieglāk noskaidrot faktiskos apstākļus. Uz uzdotajiem jautājumiem Summer Sound direktora Maija Skrējāna atbildēja rakstiski ēpastā. Viņa skaidro, ka festivālā sabiedrisko kārtību nodrošināja ne tikai apsardzes firma ar vairāk nekā 100 profesionāliem darbiniekiem, bet arī pašvaldības un valsts policija. Tomēr kāpēc apsardze, kas pēc aculiecinieku teiktā notikušo redzēja, bet neiesaistījās, lai šobrīd izmeklēšana būtu atvieglotāka, īsti atbildes nav. Mums nav pieejama šāda informācija par notikušo. Policija šobrīd vada un izmeklē šo lietu. Lieta nav noslēgta. Gan mēs kā festivāla organizatori, gan apsardzes firma sadarbojamies ar tiesību sargājošajām iestādēm un esam nodevuši visu mums pieejamo informāciju. Protams, mēs gribam koncentrēties vairāk, stiprinot dēlu un palīdzot viņam atlabt šī situācijā. Vienkārši lūdzot Dievu. Varbūt vairāk lūdzot par to otru, kuru par cilvēku nevar nosaukt, tas ir necilvēks. Lai viņš nekad tā vairs nedara. Es lūgtu tos cilvēkus, kas redzēja visu, kā sit manu dēlu, lai viņi atsaucās, lai viņi ziņo policijai. Policija atzīst, ka šis Summer Sound laikā bijis smagākais un nopietnākais incidents. Divās dienās festivālu apmeklēja ap 40 000 cilvēku. Tā rīkotāji saka, ka pēc festivāla tiek izvērtēti drošības pasākumi, bet tā kā konkrētā gadījuma lieta nav noslēgta, tad spriest par uzlabojumiem ir pāragri. Ieva Benefelda, Lāns Peršavits, Skrundas televīzija.